Sveicināti florbola virtuves skatītāji! Ir pavasaris, ārā ir brīnišķīgs laiks, un pavasaris florbolā arī vienmēr ir tas galvenais gada laiks. Ir beidzies Latvijas čempionāts, ir beidzies pasaules čempionāts 3-3, tāpēc šoreiz Kaspars nav kopā ar mani, ļoti aizņemts savos darbos, varbūt, ka vēl svin izcīnīto titulu, bet mums ir viens īpašs viesis. Īpašs viesis Jānis Kjukuls. Mēs te jau pirms raidījuma aizkadrā spriedām, kad, nu, cik daudz cilvēku varētu Jāni atcerēties vai pazīt. Ja? Bet viņš ir ļoti svarīga persona Latvijas florbolā. Es negribu šo lietu novērtēt pa zemu. Un daudziem cilvēkiem varbūt daudz cilvēku tev redzēs vispār pirmo reizi, vai ne? Jānis Kjukuls ir savulaik bijis viens no Latvijas florbola savienības dibinātājiem, piedalījies florbola savienības dibināšanā un bijis vietēji un starptautiski mēroga tiesnesis, bijis arī, nevis arī, bet to varbūt pirmo vajadzēja nosaukt, Latvijas florbola savienības prezidents, ne pirmais, bet otrais, jā. Arī spēlētājs un organizators, treneris, nezinu, to tu varbūt pastāstīsi, vai tu biji arī, ka bija treneris, noteikti īsi brīdi, ja. Daudz darījis Latvijas florbola labā, un šobrīd Jānis nedzīvo ikdienā Latvijā, bet ārpus tās, tāpēc bija, man jau kādu laiku gribējās viņu noķert, kad viņš ierodās ik pa laikam Latvijā, noķert uz interviju. Un šis gads, nu jau bišķiņ varbūt pavēl, bet ir tāds simbolisks, kad nesen pusgada atpakaļ decembrī mums bija 30 gadi jubileja Latvijas florbola savienībai. To varbūt ne visi zina un pamanīja, bet tāds fakts bija. Tad pa godu tam mēs uztaisām tādu sarunu interviju un arī īstenībā pavisam drīz būs florbola savienības prezidenta vēlēšanas, un arī Jānis ir bijis florbola savienības prezidents, tā kā mums te daudz lietas saistās kopā. Lielākoties mēs parunāsim, Jāni, par pagātni. Ja? Tu teici pirms ieraksta, ka ļoti labi tev viss ir atmiņā, un mēģināsim pacelt augšā, kā ir bijis, un kaut kādas varbūt interesantas lietas skatītājiem, ko tu varētu pastāstīt no florbola pirmsākumiem Latvijā. Sākam. Uzreiz varbūt, tad, lai nedaudz atraisītos, pajautāšu tādu jautājumu. Vai tu zini, kas ir Latvijas čempioni šajā sezonā, gan sievietēm, gan vīriešiem? Pa sievietēm es īsti nezinu. Ulbrok, es zinu, kad večiem vinnējis par kaut kādas mačas paskatījos. Tas tāpēc, ka es gribēju saprast, nu, cik daudz tu tagad ikdienā seko līdzi vispār florbolam? Nē, florbolam es sekoju, šatad, nu, pats es viņus, kā saka, izaudzinājis to florbolu vai arī ieviesi Latvijā, tā teikt, pat pareizi sakot. Un interesi ir lielu, paskatos vienmēr kaut kādas interesantas spēles, pastos izlases, kas spēlē, protams, jā. Protams, paskatos arī Latvijas čempionāta finālus, tie arī diezgan interesanti, pusfināli bija varbūt pat interesantāki. Tāpēc, ka, nu, tur vairāk spēles, tur lielāka intriga, finālā viena spēle. 3-3 pasaules čempioni, latvieši, apsveicu, jā, čaļus. Tiešām prieks, kad mēs kaut ko varam sasniegt, ne tikai tur basketbolā un 3-3 hokejā un pat arī forbolā. Tas ir baigais prieks. Tā kā es kaut ko zinu, kas notiek spēlētājs, es pilnīgi nepazīstu, protams, okay. Tas ir skaidrs. Tas ir cits jautājums, jā. Es domāju, ka visi mani laika čaļi, kas tur sāk spēlēt, jau ir, nezinu, ja ne kapos, tad kaut kādā citā biznesā. Kāpēc tas ir bišķi par skarbu? Jā, tik daudz laiks vēl nav pagājis. Bet, no 30 gadu var būt. Bet, nu, klausies, jā, nu, kas tad vēl, kas, kuri cilvēki ir vēl Latvijas florbolā? Ir vēl kāds kopš taviem laikiem? Godīgs, es nezinu, nu, kā, nu, labi, tu tur biji, jā, jā. Tu vēl esi, jā. Atceros tev kā spēlētāji, bet man brālis Agris Kjukuls tiesā vēl, viņš te kaut kur, kā saka, vienmēr aizņems, kaut kur vienmēr tiesā, ko viņš īsti tiesā, tur Rīgas čempi, vai atklāto Rīgas čempi, vai Latvijas čempi, to es īsti nezinu, mans brālēns Uldis Līnis, tas arī vēl kaut kur tiesā, jā. Kas vēl, nu, Arsena izdošana vairāk nav, jā.
mans laika biedrs, ar kuru mēs kopā uzsākām floorball Andris Zenis, tas kaut kur grūzās apkārt. Latvijas kaut floorball savienībā viņš ir kā goda biedrs. Nu jā, to es zinu, to, es nezinu, vai Ilmārs Blumbergs vēl kaut kur ir vai nav. Valdei ir. Jā, arī Valdei ir, jā, tas jā. Arī tā kā mans audzēknis ir, jā. Ok. Nezinu, ko es vēl tādu atceros, jā, to es nezinu, vai Kundziņš kaut ko vēl laikam trenē, jā, kaut kādus čaksts. Laikam Rīgas necenčē. Čempionātā, ja nevaldos viņa komandas spēlē. Niko, tad es atceros, ka Jākapsons tagad pasaules čempis, ja, 3-3, ja? Jā. Nu, tas arī ir viens no tādiem, kas tur laikam Vaidavā viņš sāk spēlēt. Mm-hmm. Bauska izkrita. Bauska izkrita. Kas, vai, tas ir laikam pirmo reizi vēsturē, ka Bauska nobraukusi. To mēs parunāsim drīz, jo Bauska bija viens no dibinātājiem. Nu, viens no dibinātājiem, tieši tā. Nu, ja mēs tā pieskatāmies vispār pie floorbola sākuma, kā tas viss sākās. Mēs ar Andri Dzeņu strādājām tādā Latvijas jaunības progresa savienībā kopā. Andri Dzeņu kungs bija atbildīgs par sporta departamentu. Pagad tā, Latvijas jaunatnes progresa savienība. Cik daudz tur ir saistīts ar... Vai pēc nosaukuma izklausās kaut kas pēc komjaunatnes, un no otras puses tur ir atkal progress, kas tagad progresīvie un šitā, ka tas kaut kā sasaucās kopā, kas tas bija pa veidojumu, man nekad nav bijis būtībā skaidrs. Es tur sāku darboties tajā komendas komitejā, man tur Andis Amerikas apcīk kādreiz uzaicināja. Es nebiju komjaunies. Cik tev tad bija gadi plus mīnus? Es nezinu, 24, kaut kā 23 varbūt. Kaut kā tāda, man Andis Amerikas uzaicināja, es strādāju ar kaut kādiem jauniešiem un tā tālāk, un pēc tam tas viss sāka brukt, ir 90 gadi nāca, un Latvija dabūja neatkarību, un, protams, ka tā organizācija, protams, nevar pastāvēt kā komjons, un tad viņi, Aivars Markots vēl tāds darbojās, ja, tagad arī kaut ko viņš kaut kur raksta un kustās, viņš tur bija, un viņš ieteica to nosaupa Latvijas jaunības progresa savienību, un tad to pārdevēja. Un kaut kāda tur struktūra bija, kaut kādi jaunieši bija ar kaut ko ņēmās, bet, protams, ka viss sāk izklīst jau tur Māris Riekstiņš arī tur kādreiz bija, viņš ir laikam aizgājis, tagad viņš ir augstā, man personas kaut kur. Baidekalns tur tāds Māris bija arī tur Andris Amerikas, nu tur, nezinu, es pat grūti nosaukt vēl kaut ko, kas tur bija, bet mēs ar Dzeņkumu kaut kur tur darbojāmies un varbūt arī neko īsti nedarījām, ko mēs darījām, man ir grūti pateikt, ir laikā, bet tas kaut kā Dieva dāvana atnāca kaut kādu zviedri, atbrauc pie Andris Dzeņu kaut kādu putna mīļotāju tur uz Latviju, kaut kādas putnas skatīties, viņi atveda vienu tādu Elpex laikā, vai kā to sauc tā kompānija, atved viens tādu soma nūjām. Nestos, bet Dzeņkungs nebija saistīts ar nekādiem tādiem hokejiem, bet es baidu daudz spēlēju hokeja bumiņu. Nenomāli daudz, es ar vecmo grāvī un vecāķos un mamies. Nestos somu atveru un skatos, jo, īstais tas ir nepieciešams. Zemes. Mēs spēlējam pa dubļiem un pārā pa lietu un tā tālāk, un melnā mutēmā tie Zviedri izdomājuši kaut kādu sporta veidu, ko spēlē normālu plasmas. Nu, kurā gadā tas bija? Tu vari atcerēt? Tas bija 92. gads. 92. gads kaut kādu brāc. Un tas sākās kā? Es tevi dirau tas, nu visu krivu. Tas ir, taisin, ko Dievs atvērts, jā, tais ir federācija. Un es tad sāku, kā saka, Dzeņkungs šaubīgi skatījās uz to pasākumu, un es saku, nu kaut kas jāsāk darīt. Un, protams, ka es tur bija tāda sporta pasaule, žurnāls bija, Maris Andersons bija, un vēl kaut kas tur bija. Kas vēl tur bija pa žurnālistiem saizmirst, kaut kāds tur bija Juris Visockas laikam bija tur kaut kāds pie šprits. Un es ar tam nūjā maizē, viņi tur reklēmēja, kaut ko tur rakstīja, kas tur tāds vispār ir. Tur es izgāju skāru strēli uz to jaunu, viņš strādāja tajā sporta akadēmijā. Viņi kaut ko tur bija dzirdējuši par kaut ko, ja? Tā es sāku kaut kādas tur, uztaisījām pirmo spēli floorbolā. Skabarga bija tāds jaunas redzījums. Jā. Un bija olimpieši, kas gatavojās Albertvilles olimpiskām spēlēm. Pagaist tev višķiņ pārtraukšu, ja? Iestarpināšu, jo es kad brīdi strādāju sporta akadēmijā pats kā floorbola pasniedzējs, un tad es gatavoju materiālus par floorbola vēsturi vispār pasaulē un Latvijā, un arī rakos cauri tam, kad pieejama informācija. Un olimpieši tika pieminēti laikrakstos, ka viņi ir gatavojoties bijuši Zviedrijā, tur un ieraudzījuši, ka tajos laikos bišķiņ kaut kā citādāk rakstīja žurnālisti, kaut tā izpušķojot diezgan un tā interesanti, ja? Ieraudzījuši ļoti savādu sporta veidu, kas ir ļoti populārs Zviedrijā, ja? Tur ļoti daudz spēlē un pie mums nekas nedzirdēts, floorballs. Zviedrijā viņi sauc innebendi.
Respektīvi, tas atmodas laiks atvēra robežas, atvēra sāka robežas, braukāt jā. Apkārt un, sāka, un ieraudzīja šo sporta veidu. Bet tālāk tās versijas, kā tad viņš atnāca Latvijā, ir dažādas dzirdētas. Ir, varbūt, ka tas arī varēja notikt kaut kā paralēli, ne? Nē, nē, es uzskatu, ka tāpēc, ka akadēmijā bija kaut kādos kursos skolotājiem. Jā, viņam bija jā. Kaut kāda pat noteikuma. Bet to lielākā problēma jau bija tāda, ka es esmu vienīgais, nu, es zinu, ka pie Ginta Bikara Cēsīs arī kaut kas aizgāja. Jā. Kaut ko viņš bija redzējis, kaut kādu, kaut ko viņš bija darījis un redzējis to lietu. Akadēmijā bija, varbūt, ka vēl kaut kur bija, jā. Bet moments tāds, ka viņi neko jā. Neradīja. Bet es paņēmu ierunas un es radīju. Jo akadēmijas kādai basketbola komandai bija uzdāvināta Zviedrijā nūja kompleks. Jā, viņi droši vien trenējās, kaut ko spēlēja un nomet malā. Un ok, patrūk. Es atceros, tu saki 92. Gads, tā tad tika atvests inventārs. Nu, pirms olimpiskajām spēlēm Alberlā, tās bija 2. Gadā, jā. Bet, un tad jūs īstenībā baigā tempā. Čaļi tur jaunatnes progresa savienībā, esat nolēmoši dibināt jaunu organizāciju un 93. Gada 11. Decembrī Ādažos, Ādažu sporta namā, tiek dibināt Latvijas florbola savienība. Latvijas florbola iekavās grīdas bumbas savienība. Ja? Ir pagājuši 30 gadi, nu jau nedaudz vairāk, vai ne? Ādažos. Ādaža varbūt lepna, ka tur ir floorball dzimteni nosacīti, jā, organizācijas. Un pēc tam 12. Tika šī organizācija nodibināta, un pēc tam pirmā spēle notika turpat 15.00 draudzības spēles starp LJPS Rīga un LJPS Bauska. Tas tāds pirmais oficiālais ķeksītis faktiski, vai nekad ir? Nu jā, tas tā kā oficiālākā spēle mazāk vai vairāk. Pirmā spēle jau bija to Latvijas kabargu pret olimpiešiem, ja tur Cipras jā. Spēlēja Aigars, tur poļskis okay. bija un biatlonis kaut kāda bija, kaut kāds mačs bija, mēs to kabargu tur sagrāvām, es tiesāju to spēli. Arvīts Irbe un es tiesāju pirmo vispār spēli, nezinādām nekādas noteikumus, bet tas ir tā, bet tas bija tāds interesants. Un pēc tam, kad tas tā pārēda izgāja, kaut kas noskatījās, tad tur tāds Kaspars Čiņauskas bija, kas man piezvanīja no kaut kādas skolas un teica, es tur noskatījos, es tur gribētu spēlēt to floorballu. Es jau nezināju, vispār būs interesi tautā, ja nebūs. Viņš atnāca uz to jaunas progresēnību. Viņš saka, ka es gribu dibināt. Es saku, nu, doj, tad dibinam blici. Nu, tad veic savus čaļus, viņš kaut kāds tapiņš tur bija, tur Valants, kas tagad strādā ekonomiskajā ministrijā. Viņš atved tos čaļus, un mēs nodibinājām to komandu. Bet, lai dibinātu, nu, lai, kas saka, komanda ir, bet tev jādibina federācija, tad jābūt vēl kaut kādai komandai. Tā kā mans brālēns Uldis Līnis dzīvot Bauskā, es jums saku, davai dibini. Klubu. Jā. Jā, viņš to savāca došiem grunts, ko vēl kaut kāds ar vietējos. Jā. Viņš to nodibināja to klubu. Un tā tie divi klubi vispār radās. Jā. Tas vien tāpēc, ka viņš Bauskā dzīvoja. Un tad mēs nolēmām dibināt to federāciju. Protams, ka es aizgāju pie tā Andra Amerika. Viņš, jāsaka, paldies, ka bija tāda organizācija, kas maksāja man algu un dzenim algu un varēja finansēt to visu pasākumu, jo naudas vispār nekādas nebija. Un tad mēs sakām, davai dibinam to federāciju, aizgājām to sporta šo te federāciju, kas tur bija tādā, Fogels, laikam tur bija boss. Aizgājām pie jau viņa. Tad? Fogels bija boss. Jau tad bija boss. Okay. Fogels bija boss, tas bija rafinētas lietas, bet viņš tur bija, un tad būtībā viņš deva to zaļo gaisu, un mēs tur sākām, tur bija tāds Egils Puriņš, Latvijas federācija padoma, kad, un tad mēs sākām to dibināšanu, ja, būtībā. Jā. Un tad mēs uzlaicinājām tur, nu, protams, es aizgāju pie Amerikas un saku, ka nu, jātais tāda sabiedrība, nu, es tur būšu prezidents un Zenis būs ģenerāls sekretārs Amerikas, saku, kas tu maksā naudu, jā, es būšu prezidents. Okay. Un tā viņa izbīdīja par prezidentu un man atstāja par ģenerāls sekretāru un tad Zenim atdeva viceprezidenta amatu. Okay. Jā, un tad tur sanāca viss tā mūsējie tie kopā, visu tur mēs tur, kas bija televīzija uzveicināta, Maris Andersons skrēja ar kameru, tur filmēja to visu pasākumu, un pēc tam viņš paprasīja lielu naudu pēc tā pasākuma. Viņam neko nesamaksāja, tā kā tas, es nezinu, kur tas materiāls pazūda. To neko debesīs nepalaida. Nu, nodibināja to pasākumu, un tad mēs aizbaucām uz to, kur mēs bijām tur vēlams, viņa zina, Somijā laikam bijām tur kaut sapsēles federācijas sēde bija, mēs ar dzeni braucām, tad mēs iesniedzām. Kā saka, ka mēs būsim, gribam arī būt jā, saimē, starptautiskā mūsiņu uzņēmē. Un tad mūs uzaicināja uz to pasaules čempionu pēc tam, bet tad jau tas ir cik tēm. Priekš, jā. Bet tāpēc tā spēle bija, tad mēs to federāciju nodibinājām, un tad mēs sākām taisīt to Latvijas čempionu. Jā. Un tas Latvijas čempionu pirmā grupa bija Saurītos, Cēzālē, bet... Divās tā, vietās bija divas apaļgrupas. Nē, pirmā bija Saurītos. Skaties, bišķiņ neaizskaņ pa priekšu. Es pats tagad arī
piedalījos pirmajā Latvijas čempionā 94. gadā. Nu, kā es atceros, neatceros, kurš konkrēti atbrauc, iespējams, Egīls Misa bija tāds līgatnes sastāvā un atbrauc tur līgatnē un saka, evo rekuģaļiem, kaut kā bija tevi vai, sakomunicējis un ir tāds jauns sporta veids, piedalāmies Latvijas čempionātā pirmajā. Ja? Mēs, tas bija apmēram 2-3 nedēļas pirms šī plānotā čempionāta sabraukumos. Toreiz bija tas pirmais čempionāts plānots. Viens bija Cēsijas, viens bija kaut kur citu līgatnē? Nē, viens notika, pirmais posts bija Solrītos, Cēsijas, Solrītos, un otrs bija Meža parkā. Bet es nezinu, otrā... Jeb Ādažos, es tagad neatceros, kur bija fināla posms, katrā ziņā Meža parkā vai Ādažos bija grupas spēle, un tad fināla posms bija... Fināls bija Ādažos, jā. Jā, nu tad Meža parkā bija tas otrs apakšgrupas pirmais. Bet kā toreiz tu biji iedevis, pieņemsim, ka tu varbūt Andrus Dzemes, nezinu, čupiņa ar nūjām, visiem mums nepietiktiem spēlētājiem, mēs ar Normundu Zvejnieku... Mainījāmies, ejot laukumā, viņš nāca norast, es gāju virsū, bet viņš spēlēja labo tvērienu, es uz kreso, bet toreiz tās nojas bija nu, tādas, kur īpaši atšķirība nebija, viņš viņa atkal palocīja to lāpsiņu varbūt un gāja un spēlēja apmēram tā, bet tāds bija tas pirmais čempionāts, jā. Inventārs baigi īpaši pieejams tajā brīdī vēl nebija, pēc tam jau sāk parādīties nojas ar tinumiem kaut kādiem, sākumā viņas bija bez un tā tālāk. Jā, stop, es atsauzinu, pirmās nojas, tas bija Uniko, ko atvedu tajā somā, tās bija tāds tā kā bendī līdzīgs nojas. Tās Elpeks nojas es atvedu pats vienu somu no Norvēģijas, es biju Norvēģijā, un es sāku stāstīt, ka mēs Latvijā floorball dibinām, tie Norvēģi teica, o, viņam tas bendīs un independīs viena federācija. Jā, un tad man jau šobrīd īstenībā. Jā, viņi man iedeva tās nojas vienu somu uzdāvinājumu, un tad es viņus atvedu, un pēc tam es aizbraucu uz Somiju, un es satīkos ar to, Somijas kompānija, aizmirst, kā viņi tagad sauc, viņi pārdeva, tie Somi pārdeva tam vienam citam, un tas bija pirmās nojas, ko mēs nopirkām. Prostik? Prostik, jā. Prostik. Tās bija pirmās nojas, tāpēc, ka tiem Somijam es sarunāju, bet viņi pa velti neko nedeva, un tad, tad es aizgāju pie Amerikā kal, jā. Viņi iedeva naudu un pārskaitīja, atveda tās nūjas, un tad es tur visiem tur pārdevu, kas tur brauc. Tavie līgatnieši tur brauc, pirka nūjas vēl kaut ko. Vairāk kaut citu nūju vispār nekā nebija. Jā. Un mūsu, mēs spēlējām ar tām Elpeks nūju. Jā. Kā tu pareizi saki, visu uz vienu pusi, jā. Nu, sākumā viņš bija taisnis vispār, un tu varēji nu, uztaisīt. Jā, Elpeks jau bija ar ielocījumu, bet tās prostīgi bija taisnās, tās tur, uz kuru pusi vajadzētu ielocīt. Cik gadus tad bija Andris Amerikas, mēs te runājām? Es domāju, ka 4 gadi viņš bija pilna sezona. 4 gadus, viņam pēc tam apnika un viņš nogāja malā. Viņš oficiāli skaitījās, bet viņš jau neko nedarīja. Bet jebkurā gadu man pateikt, ka neko nedarīja, bet nu, viņš, nu, kā es saņēmu algu kā darbinieks, un es jau neko citu nedarīju, kā tikai nodarbojos ar floorballu un Zenis arī. Jo. Jo nebūtu tā palīdzība, es nezinu, vai tas vispār būtu kaut kādā veidā, kaut cik tālu aizgājis un attīstījies. Jā. Es īsti neatradu šito faktu, cik tad ilgi viņš bija. Es domāju, ka pirmos 4 gadus viņš bija. Tur bija Wikipēdijā, ir minēts pat tikai, ka ir 3 prezidenti bijuši. Amerikas vispār tur nav pieminēts. Nu, tad tā ir kļūda tur. Nu, jā. Amerika bija pirmais, cilvēki, oficiāli bija pirmais prezidents, un Amerika, Dzenis bija viceprezidents, un es biju ģenerālsekretārs. Un pēc tam es paliku pa prezidentu, un Dzenis pa ģenerālsekretāru. Jā, tieši tā. Un Alfēdi Kunci, viņš man liek pa viceprezidentu ielika. Man tādā aizdot. Nezinu, varbūt malu, to vēsturi klusē. Katrā ziņā tu biji federācijas vadībā līdz 2003. Gadam. Tagad te špīleri, kuri ir trešā gadā dzimuši, tagad tieši daudz diezgan virslīgā spēlē, tad nu, līdz tam, līdz viņu dzimšanas dienai, jā, viņi pirmo reizi tev redz varbūt šobrīd šajā intervijā. Visiem čau. Klau, nu, gribētu palikt nedaudz pastāst par tiem pirmajiem gadiem, tad, kad Latvija sāka piedalīties starptautiskos mačos. Ok, viens ir vietējais čempionāts, varbūt, ka tur arī kaut kādu mēs varam nedaudz, nedaudz informāciju atcerēties, bet pirmie starptautiskie mači bija, nu, ja mēs to varam nosaukt par starptautiskiem mačiem, tie bija sieviešu izlasē, vai ne? Gatavojoties Eiropas atklātajiem
Sievieši, man liekas, ka sievietēm var, ā, tas bija arī nu, Eiropas atklātais, jā, bet 95. Gadā Somijā divas spēles ar Somiju. Ālands Alās bija. Ā, nē, mēs braucām uz Somijas Helsinkiem, jā. Tām divām vēl divas spēlēm, jā, bet, bet dāmas spēlēja pasaules čempi, tur ne pasaules čempi, Eiropas atklāto čempi, mēs spēlējām Ālands Alās, jā. Dāmas nē, Šveicē bija 95. Gadā pirmais. Mē, dāmām. Dāmām, es domāju. Arī dāmām bija toreiz, abas izlases ne, brauc ne, ja, tas kopā. Bija, jā, bet dāmas atsīšu spēlē Ālands Alās. Kurā gadā? Es neatsos, kurš gads tas bija. Tas bija, domāju, pēc tam? Jā, es domāju, ka tāpēc, ja tas bija tāpēc, kad mēs braucam ar bonus. Šveicē bija dzeltaniem bonus busiem, mēs braucam abas izlases Šveicē. Jā, vien, vienā bija viens, viena izlases sieviešu, no tā bija čaļa. Tas bija Šveicē. Jā. Jā. Tie bija, tas bija pirmais Šveicē, to es jau atceros, jā. Un tas bija vienīgais čempis, kur es biju, tāpēc es tā tik labi, labi to atceros. Nu, klausies, tu arī brauci kopā ar izlases. Un toreiz, kas mums bija izlases treners? Nē, nu būtībā izlases treneri bija tāda, tur bija tāda federācijā bija balsošana, kur būs izlases treneris. Es būtībā nemaz izlases treneris negribēju būt, es domāju, ka Bikars varētu iebīt pa treneriņu, nu tā kā hokeja speciālists un tā tālāk, hokeja klases. Un tad Amerikas izdāca ārā, viņš teica, kam tur jābūt trenerim? Es saku, nu reku, tur Bikars varbūt, nu. Viņš saka, nekāds Bikars, kas tās Bikars tu būs un viss, un iebalsu vienmēr pa treneri. Un jo tuvies Lekriņš jau vinnēja to Latvijas čempi, viņš apsvēlēja manu kumu, tā kā LJPS Rīga finālā atdažos. Nu jā, un tad es saku, nu tad Bikars manim bija apvainojies stipri. Un es saku, nu jā, es esmu treners, tad treners. Un es tagad sākam, es sasaucu kaut kādu pirmo tur šito te to atdažos no nometni kaut kādu, to sabraukumu vai kādu, bet man tur pirms tam kaut kāds zvana telefons un zvana kaut kāds šitāds te Urbans Nilsons. Jā. Viņš saka, es te Urbans Nilsons, es gribu trenēt Latvijas izlases. Es esmu zviedris, es saku, paklāk, mums piķi jau vispār nav. Kāds zviedris? Viņš saka, man piķi nevajag, es te trenēšu pa brīvu. Es saku, nu, ja te gribu trenēt pa brīvu, ka mums te būs treņu nometni, brauc un iepazīsimies. Nu, tā ideja bija tāda. Jā. Bet kā tas Urbans pa mums vispār uzzināja? Viņš uzzināja tāpēc, ka kaut kāds Rēzeknē bija tas maiznieks, un tur bija tas Vilmārs Jukunatāts, kas tur Rēzeknē to floorball bīdīja. Un tur viņā bija kaut kāds aizdomīgs maratons skrējais vai kaut kāds, es aizmirsu, kā tu čalu sauc, un tas bija Zviedrijā. Un tas kaut kur bija izstāstījis tam Urbanam vai Zviedriem, ka tur ir kaut kāds kivkuls, ka kaut kāds tur kaut kas notiek, kaut kāds floorballs, un tā tad viņš man numuru bija dabūjis. Un tad es to ādažos, to sapulcinu tos visus spēlētājs, tagad brauks Zviedris kaut kāds, ja tagad viņš tur būs mans asistents vai kas tur, ja, tagad organizējam. Un tagad es aizbraucu viņu sagaidīt, tur Rīgā tas prāmis bija nācējuši no Stokholmas, viņš ar to prāmi iebrauc, es tad aizbraucu tur, visi pensionāri, visi tie zviedri izgājuši ārā, nav tāds, neviens nav, es stāvu, kā loks gaida, čaļi visi atdožos jau sabraukuši, nesastāvu, nav neviens, es tagad viens zināks, tu Jānis, es jāk, zviedri zvani kaut kāds paņem to klausulu, bet tur iegājušā. Urbans saka, es nokavēju to kuģi, būšu rītā, un es domāju, no tev līmenis sākās. Es aizbaudu uz atžiem, mēs uz treniņus kaut kāds novadījām. Vai viņš atbaudz tad vai vēlāks, neatsos, kad viņš pēc tam atbaudz, bet viņš pēc tam ieradās, un tad es sapratu, kas tāds Urbans Nilsons ir. Jā, viņš atbaudz, viņam naudas vispār nav. Un es viņu ieliku tur kaut kādā viesnīcā tur. Tad viņš teica, viņš nav valga negrib, bet viņam viesnīca jānomaksā, ēdienas jānomaksā, tur brilles jānopērk un tā tālāk. Jā. Bet viņš bija tāds čels, ka tu viņam iedeva pilsvalu, viņš kaut ko pierakstīja, tā pilsvala pazuda. Bet viņš kaut, nu, floorballā, protams, viņš pamats zināja, viņš tur pats bija spēlējis un pats bija linčopingā to komandu, tur trenējis tāds foršs čals bija pats par sevi. Mm. Bet kas ir pats interesantākais, ka mēs jau to izlases bijām tur nokomplektējuši un tagad autobusos vēl sasādušies un toreiz vispār taču nebija naudas, jā, bet kaut kādas kazarmas mēs tur bijām, laikam, Šveicē sanājuši, tur mēs armijas bija, armijas kaut kādas kazarmas un piķa nav, nekā nav. Un tagad mēs jau toreiz vēl tās ikā tur, ja tu izlasēji iekļaus, tad tev prasījām 200 latus, laikam. Nē, Lati tie nebija, tie bija kaut kāda repšika varbūt. Nē, Lati nebija. Lati bija? Nu, īsti atzot, 200. Jā, 200 nav uzturu, vienības jā. Bija kaut kāds. Kaut kāds bija, tā bija diezgan liela nauda, un tagad ir tev 200 nāca, nav brīvs. Nu, ja tu baigais top spēlētājs, tad kaut kādā veidā mēs kaut kur to naudu sakasīsim. Jo autobus tur bija jāmaksa, un tur diezgan dārgi viss maksāja pasākums. Un es atceros, tas Urbans tagad arī atbraucis, viņš tagad saka, Jānka, paklāk, man brilles saplīsošas, jā. Es saku, nu, briņu trenerim, brilles saplīsošas, jābrauc tagad pēc minūtēm piecām uz Šveici un briņu nav. Un Vision Express jau bija atvērts, es jau iedodu kaut kādu 100 latu, un es saku, nu, es nezinu, cik tas maksā, es saku, reiz tā ir tās brilles.
Viņš pazūda kaut kur stundu, nav, es gaidu, viņš jau sēž autobusā, viņa nav. Viņš tagad atnāk, kad atdīdz maisiņu, tā zina, atdīdz, tas Ēriks Strauss bija atvērts atdīdz veikals. Viņš atnāk tāds maisiņš, es saku, nu kā brilles sataisīs, viņš saka, viņš ir baigi lēt, 5 lati tikai maksāja brilles sataisīs. Es un vai dod naudu atpakaļ, kur pāries, viņš saka, nu kā es taču iegāju nopirku Adidas to. Tu man simtnieki iedevis, visu izpirku, es saku, kā izpirku? Un mūsu laikā tas jau tur kaut kāds krekliņš, kaut kāds zeķis, viņš tur bija aptenis sapircies tās Adidas. Un Šveicē viņš aizbrauc, aizgāja viņš dušā, viņš to te visu noņēma un izmet miskastē. Viņš bija tāds cilvēks, kas visu lieto vienu reizi. Viņš novokā, viņš nemazgā, viņš iemet miskastē. Un es tā skatu, mans sotaks vienkārši aiziet miskastē. Tas bija vienkārši cits kaut kāds. Un toreiz jau Kārls Strēli, mēs paņēmām pa nakti līdzi. Jā. To es atceros, jā. Un brauciens arī bija interesants kā brauciens. Brauciens bija ļoti interesants. Toreiz bija diezgan daudz spēlētāju no Cēsiem, no Lekriņa. Nu, kā Lekriņa bija čempions, tie gadi bija, tu saproti, bija tā arī... Es nezinu, pats vēl ir dzīves, vai nav pats bija. Laikam par viņu nav, kas zināms, ir dzirdēts, ka laikam vairs ne. Bet tieši to gribēju pieminēt, ja, kad bija. Jums bija īpašas attiecības ar Patiņu. Nu, Pati man bija labas attiecības, bet pats bija, ne, pats bija, laikam, rekaties kaut kāds vietējais. No. Ja, Cērs tirgu, tad tur bija tas, kas tur piedzērās no autobusa, nevis kā pārāvu, kā viņi sauc, jā? Tu biji aizbraucis kā labs spēlētājs, labs bet spēlētājs īsti neizgāja tā, nevienā tā, spēlē. Ne, nu tāpēc, ka viņš tā piedzērās, ka viņš no autobusa, liekas, pat neizgāja. Braucot uz turienu, viņš jau bija pilnīgi līdzis, viņš no autobusa ārā netika. Varbūt arī uz vienu spēli aizgāja paskatīties. Nu, tā, tas bija pa savu nav brauc vai nelaikam. Bet kas bija interesanta lieta, kad mums bija tā pirmā spēle, es atceros, neatceros, ja tur mēs spēlējām par Dāniju. Jā, 5-5. Nu, 5-5, bet interesants moments kāds bija, kad tagad tur, tur bija nu, jaunā zvaigzne, tas bija Gatis Lūss, tur bija laukumā, un tur, tas Krūmiņš Janka bija tur aizsardzībā pirmo vārts, mēs ielētām no viņa papēža, kaut kas meķi, papēdz, vārti un tas. Rikušets kā tagad Rikušets, hokejā. Jā, kā tagad hokejā, nu, tie pirmie vārti un tā, bet beigās tur rezultāts laikam bija, mēs 4-5 zeldējam, un, un būtībā tie labie spēlētāji, tā kā mēs bijām iedomājuši, no, tur mēs tā Gatis Lūss, tas bija izcils, bet Ikomas bija tāds, ja tam acis sarkans paspēlēt nevar. Un tagad, nu, sēž pats uz beņķi. Mēs, vai laukumā, zikam. Un tieši tādi bandīti, nu, kas pietrūk, ja, nu, viņš teica, uzgāja laukumā, tiem iedēja iekšās tiem dāņiem, un mēs to vārdus kaut kādus iemetām. Es nezinu, varbūt arī pats Gatis iemetos piektos, izlīdzinājām. Nu, un, paziet, mēs sākām čempi baigi labi. Pirmā čempija, un pēc tam, laikam, pēc Krievijas spēlēs, neatceru, tu atceru? 2-4 zaudējām. Mēs zaudējām 2-4, bet... Ir viens čals, 4 gols viss. Bet tā ideja bija tāda, ka tur bija arī problēma bišķi Urbanā, jo tur jau arī mērīja tos nūjas, tos... Ieloks. Ieloks, jā, un tiem Krieviem tas nūjas bija baigi ielocītās visu, un mēs tam Urbanam sakām, paklāt, davai šitēm jāmēr tās nūjas, tāpēc, ka... Tas ir šis ārpārts kādā nūjā viņa spēlē. Mēs pavēl sākām viņam par to nūjas ieliekumu 5 minūtes dabūt. Tad mēs tikai tur nūju nost, un viņš bija daudz norēdījumu tajā spēlē. Nu, bai daudz mēs radījām, bet tie Krio bija kas Krio? Krio bija profesionāla bendī komanda. Mm. No kaut kādas Arhangaļskas, no kurienes. Tā bija Krievi izlases. Viņi spēlēja bendī, profesionāli ņem kājas, visus uzdīdz viņam fiziku, un viņus fiziku vinnēja mums. Bet tajā floorbolā mēs mēs sliktāk nebijām, jo sākām jau mēs baigi labi tur. Tie brāļi zvejnieki jau arī profesionāli futbolisti izbijuši. Jā. Labi spēlēja un jā, spēles bija interesants. Noslēdzot to pirmo tempu, pirmo čempi, Latvija palika, jo ieņēma vai ieguva 7. Vietu. Beigās par 7. vietu tika uzvarēta Ungārija. 2-1, ja nemaldos, bija rezultāts. Tas bija otrais čempis. Nē, tas bija tas pats. Pirmais. Un otrais jau bija Zviedrijā. Šeleftju mēs sākām. Jā. Un tur mēs 96. gadā. Un, bet skaties, tajā pirmajā čempijā Latvija zaudēja Somijai 1-11. Un šodien mēs zaudējām tāpat. Jā. Pagājuši 30 gadi. Nu, bišķi mazāk. Jā. Pirmā spēle, jau pateikšu tā, kur ir plus mums, jā. Pirmā spēle, kad es aizbraucu ar saviem čaļiem ar Reliepies Rīgu uz Somiju, spēlējām pret Somijas izlases večiem. Pēc tam es ar Latvijas izlases arī vedu. Tur arī bija rekam, ka mēs to spēlējām pret maniem veciem večiem pensionāriem, kas bija jau, kā saka, Somijas izlases spēlējuši, bet vairāk nespēlēja. Un viņi mūs apspēlēja. Mūsu Latvijas izlases apspēlēja Somijas večes, pat tajā komandā Latvijas izlases spēlēja pat goliemet laikam. Un tas bija, es lasīju naudu un tajā pašā laikā vēl spēlēju goliemet un mēs tik un tā tiem pensionāriem visiem zaudējām. Bet tā kā es aizbraucu ar to LAPS komandu spēlēt, pirmā, vispār, nekā mēs spēlējām, mēs domājām, mēs baigi krutie veči, mēs tagad labi spēlēsim, mēs izgājām laukumā. Tie Somi kā sāka mūsu sisti, tā bumbiņa pa vienu vietu divreiz trāpīja, tur jau zilums uz kājas, es nevarēju pat iedomāties, ka tik sāpīgi un ka tik spēcīgi var mēs, jo vispār nemācējām mēs tajā. Tie Somi, mēs zaudējām, liekas, 32-0,
Mēs visi vārtiem vispār netikam. Varbūt vienu pusmetienu uztaisījām. Un tad es tikai sapratu, kas tas floorballs ir. Mm. Pēc tam jau mēs sākām, tur jau tā, sākām nopietnāk trenēties, kaut kāds normālākas nūjas tur saņēmām vēl kaut ko. Pirms tam vispār nemetām. Es tagad jāsaka, es skatījos to 3x3 to. Jā. Tur čaļi met tā, ka tu bumbu vairs neredz. Ja? Izcīt. Mm. To, ka viņiem nav fiziskais, tas cits jau tā. Nu, mazā bet, laukumā tik daudz nevajag skriet, vai ne? Nu, tur jau mēs pagriezēsim. Tā kā, nu, fiziskais jau nav. Savu nians ir. Bet met jau super. Ja? Mm. Tā kā pa to nav problēmas. Bet jā, tieši tas, jā, es to sen jau domāju, kad mēs, es atceros, mēs 1-11 zaudējām Somiem pirmo maču, vai vispār, ka mēs par Somiem spēlējām, un tagad pagājuši 30 gadu, mēs zaudējām tieši tāpat. Tā kā skumi. Skumi. Jā, skaties, pirmie Latvijas čempionāti, es te izgāju cauri atkal līdz tam trešajam gadam, kad tu biji Floorball Savienības prezidents. Pirmajā čempionātā 94. Gadā, kas bija ar tiem diviem sabraukumiem, piedalījās 11 vīriešu komandas Daudz. Un 4 sieviešu. Un faktiski visu šos 10 gadus pēc tam virslīgā bija arī 10 komandas. Tur sākumā bija varbūt 9-10, tur pamainījās. Bet uzrāviens bija kaut kāds pēc 5 gadiem vai 4, kur parādījās pirmā līga, arī uzreiz ar 10 komandām faktiski. Un tad pamazām tie klubi sāk veidoties arvien vairāk. Varbūt tu vari pastāstīt nedaudz, kā notika darbs tā kā floorball popularizēšanai un tas, lai veidotos jaunas komandas, jauni klubi, tas kaut kā pats no sevis gāja, baigo tādu entuziasmu, jeb tika ieguldīts milzīgs darbs? Nē, kāds darbs? Nebija nekādu, es tur līdu uz televīziju, tur lūdzos, lai kaut kādas sižetes kaut ko parāda, kāreiz arī televīzija atbrauc uz kādiem mačiem uz Antiem. Tātad tu varētu pieminēt, ka darbs ar mēdījiem, televīzija bija baigi svarīgs. Nē, tas bija svarīgs, bet neviens jau par to vispār neko nezināja, tas viens. Es ielīdu tajā sporta tajā avīzē, tur, ja, žurnālā ierakstīju kaut ko par floorballu, tā es gāju pie Andra, pie Tārmana Pučas kaut ko intervēties vai kaut ko teikt, bet viņam, protams, tas floorballs, nu kas ir floorballs, nu vispār nekas nav, par ko mēs runājam, vispār nekā nav, nabaga māja vienkārši. Un tad es tiku kaut kādā veidā, es ielīdu kaut kādā vakar, bija tāda zeltnā presa, tāda zeltnā avīze, bija kaut vakarziņas, jā. Un tur kaut ko uzrasīja pa floorballu, man zvana, kas man zvana Ainās Zelču, kad es viņu kādreiz skolā kopā mācījās, arī hokeja bumiņas spēlēju, pats man gāju. Viņš man zvana, kas tas floorballs, baigi forši, es arī gribētu, un tad es arī tur iemetu iekšā tās nūjas mašīnā un pats brauc uz to Laidavu un tās nūjas izber laukumā, tur bija sapulcinājis tos jauniešus, tur izdalīja tās nūjas un mēs tur spēlējām. Es stāstīju, kas ir floorballs un tā tas sākās tajā Laidavā. Jānis Dainis tur bija, tas Zelčs bija, Zirneklis bija tas vārdsāks, kā jūs savus tos neatceros. Un tā tas viss sākās tajā Laidavā un tajā pašā laikā. Ko mēs vēl tur rakstījām kaut kur kāds kaut ko bija dzirdējis, un tā tas lēnām kaut kur no Liepājas kaut kur uz zvanīja un kaut kādā Liepājā, es nezinu, kā viņi bija pa to Liepājā tur vispār dzirdējuši vai redzējuši, bet kaut kur, kad tu lieni iekšā, kaut kādās tur izdomos, bija taču tā, Latvijas televīzijā bija sporta vadītājs tāds, es aizmirsu, kā viņi sauc, baigi labais čals bija, un es atceros, ka viņš man zvana vienreiz. Viņš saka, jums jauns sporta veids, mēs tur taisam kaut kādas sižetes jauniešiem, vēl kaut ko, viņš pa jauniešiem kādreiz tur kaut kādas sižetes veidoja. Kā viņš sauc to čalu, baigi labais bija tas vadītājs. Un es zinu, ka vienmēr mani floorball vārti, tos kaut kur metināja kaut kādā Rīgas kuģa remonta rūpnīcā, vispār pirmos. Mm. Floorball vārti, ordināli jau nebija, bija uztaisīta metāla vārti, smaga diezgan. Un viņš saka, mums tagad VF basēni tajā zālē kaut kāds pasākums, vajag to floorball. Vienmēr es paņem vārtus, uzliek uz plecu un brauca tramvajā ar floorballu vārtiem. Es iekāpu tramvajā nūjām un floorballu vārtiem un braucu uz VF-u, izkāpu no tramvajas, aiznes viņiem to visu, viņi tur spēlē, kaut ko ņemās, kaut ko filmē, un tā popularizācija gāja. Un es ar tiem vārtiem kāpju tramvajā un braucu atpakaļ. Es vēl jēs, kā tas viss sākās, ja vispār tas bija cirks, ja tā padomā, tas bija pilnīgs cirks. Bet tā tas bija sākums, un tā tas aizgāja. Kaut kas redzēja, kaut kur gāja, kaut kur runāja, un tā viņš sāka. Bet tas nozīmē, ka jūs tam pasākumam ticējāt? Nu, es jau ticēju, es ticēju arī, ka Latvijas hokejs kādreiz medaļas dabūs. Es nesen kaut kāds pāris gadus atpakaļ stāstīju, kad es vienmēr ticu, ka dabūs, un dabūju. Jā. Nu, tā palielam. Un te jau tas pats, tāpēc, ka
tu dari to, kas tev patīk. Ja? Nu, tajā laikā, es tev pateikšu tā godīgi, es strādāju tajā Latvijas jaunas progresēnībā, tad viņš tos visas pasākums tur pazūda, pajūk, kur naudas nebija Amerikas, tur iestājās Saimā. Es, un es aizgāju uz Coca-Cola, man tur uzveicināju. Un es biju Coca-Cola, un vienmēr es Coca-Cola strādāju 5 dienas, un pēc tam es 5 reizes nedēļā trenējos, un sestdienas svētdienu es tiesāju un spēlēju. Un tas nozīmē to, ka es braucu, mani komanda, LLPS Rīga, atbalsta tiesneši, man jāiedod katram par 10 latiem. Ja? Mm. Bet es pēc tam aizbraucu un tiesāju spēli, un es saņemu 10 latus. Ja? Tagad man mīnus 10 lati pasākumās. Es notiesāju tā kā par brīvu, un vēl 10 piemaksā, lai samaksātu tiesnešiem, kas tiesā mani komandu. Tāds ir pasākums bija, un tad tur lieta kaut kuru meklē. Coca-Cola bija pirmais sponsors, kad mēs baucām Šveicē. Jā, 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 jā viss bija ar tad, Somā. Es tur strādāju, bija Somās, viss un dvieļos un formās un tā tālāk. Ja? Tāpēc, ka es tur strādāju. Ja? Tad, kad aizēju uz York International strādāt, tad viss kaut kas tur no Yorka sāk nāk, kaut kādu naudu es tur dabūju un izsītu. Ja? Tad es tur, pateicoties tam, es tur aizgāju, mēs, tā kā pirmais es pacēlam, bija, ka mēs ar lidmašīnām sākām lidot, ja tu atceries ar Norvēģiju, Zeldības spēles, ne? Tas bija, ģimēs, Latvijas izlase aizbrauca, aizlido uz Norvēģiju, Zeldības spēlēm, mēs jau tur 5-5 laikam nospēlējām, vai 3-3 kaut kur arī bija, tur bija šies te zvaigznes, kādreiz bija ķekļa, tajā tur te uzspēlē, kā viņi sauc to, Kristiāns ir solskurs. Jā. Šit, kas vēl tur bija, Batars un vispārēji. Mēs ar lidmašīnu aizlidojam, mēs tur nospēlējam, ja? Un lidojam ar lidmašīnu atpakaļ, un tad tas čempis kaut kur bija, mēs arī kaut kur lidojam lidmašīnu, tāpēc, kad es tur iepazinos ar Narvesen, man tur ielvilk iekšā uz Air Baltic, mēs tur līgumu parakstījām, ja? Un mums no, tās nosponsējas visas biļetes, mēs, bet tur bija kaut kāda summa jāsamaksā, un tur mums tik un tik tie lidojumi tur bija. Tas bija tas pats sākums, ja? Un tas, ā, tad Norvēģijā tas pasaules čempis, ka bija, ja? Es no katra sponsora prasīju 2000 latu tur, ja? Tu savas 10 sponsors, 20 tūkstoši, un tu var kaut ko darīt, ja? Nu, tas ir vienīgais, kā tas biznes gāja. No Coca-Cola 2000, no York 2000, no Narvesen 2000, un tad vēl ir Baltic biļetes dabū, nu, tā tas biznes bija pasākumā. Bet es atceros, nezinu, to stāstīt, nestāstīt, bet aizbrauc, un tad jau viens otrs pielikās, piedzērās pēc tiem mačiem. Nu, arī bija tāda jauda, tur bija tā kā, bija interesanti. Nu, tajā laikā, laikam tā... Jā, es tamēr nenoju par to, ka mēs braucām atpakaļ toreiz no tās atceļsmēdus. Nu, varam bišķiņ pastāstīt, ja, par to braucienu no Šveicas atpakaļ. Nē, atpakaļ no Šveicas, un nekādi Šveicē viss bija dārs, un neviens neko nevar atļauties, ja, mēs iebraucam Prāgā. Mēs aptājamies Prāgā, Prāgā mēs sakām, tur, nu, brīvais režīms, un visi atnāk pārdzērušies, vienkārši pārdzērušies uz autobus Prāgā, alas uz 6-7 centi, tur laikam maksā tas litrs vai glāze, ja. Pārdzērušies, un tā, kad mēs braucām, tas bija vienkārši murks. Nu, tevs pieminētais Gača. Gača, nu, bija pazaudējis pasi. Nu, Gača, jā, kaut kur, nu, Gača kaut kur pas... Es nezinu, ko viņš to paspazodē, bet tur bija apvējamies un sēdēja uz savus nu, pasus. Tas, tur, jā, viens bet... tur gulēja uz grīdas tur autobusā, un tā pudela ripoja un citās par galvu viņam. Bum, nekautos, jā, ne. Tas bija tas dramatisks pasākums, bet tā, kad mēs nu, pieprocām... Gača gāja, nekam divām vai trim robežām pāri pa mežu. Tā kā mēs pieprocām tagad pie, no Polijas puses pie Lietuvas robežas. Ja? Apstājāmies, atnāk Gata, saka, pasinā. Nu, tagad, ko pasinā? Es saku, tu redzi Lietuvu? Nu, mēs tur būsim. Jo atpakaļ vairs neviens uz Prāgas to vēstniecību, vai kas tur Prāgā nu, bija tā pārstāvniecība, negribēja tur, braukt, vai ne? Aiziet tur un kaut kādā veidā. Mēs tagad braucām, mēs tagad braucām ar tā autobusu, tad Polija mūs izlaist cauri, tā kā tas pēdējais, tas tur, jā. Piebraucām tur un ir kaut kas skatās, atlaiž, mēs braucām tālāk, mēs skatās Gats pa pļautu uz kaut ko, jā. Es tam šoferim saka, atver durvis, tas atver durvis, un tas Gats ielikt tajā autobusā. Jā, daudz jau tagad neapzinās, ka tajā laikā bija jāuzrāda pas un pie robežā Protams. Bija ilgas stāvēšanas. Un tad, jā, un tad tu piebrauc pie tās nākošās robežas, jau, un tu domā, blīni, redzēji, neredzēji, zin kā, ka viņš arī ielikt iekšā, jā. Un tad saka, piebraucam, saka, Gati. Tiekamies tajā pusē, ja? Un tad viņš atkal kaut kur sfērma, kaut kur kā viņš var pārtikt, godīgi, ka nezinu, kā viņš var pārlīd visiem tam sētām pāri. Jā. Bet tā viņš bez pasas sadodas vājās no Prāgas, jā. Bija tāda laika, jā. Bija arī laika. Kaut kur te medijos internetā atrodams tāds fakts, mīts vai patiesība, tu tās noskaidrosim. Toreiz apstiprināt, vai tā bija. Tātad tajā līdz 2003. Gadam tu biji prezidents, un tad... Iemesls, kāpēc tu neturpināji, it kā Starptautiskā florbola federācija esot likusi izvēlēties, nu, kas tu tālāk gribi būt tiesnesis vai prezidents, jo tu biji aktīvs arī starptautiskās kategorijas tiesnesis, jā.
Un tu nu, redz, jā, izvēlējies redz, paiet malā, nu kā tur bija? Nē, nu redz kāds moments, pirmām kārtām tā bija. Pirmām kārtām situācija bija, es izstāstīšu vispār no tā pat tiesnišiem, ja? Jā. Pateicoties tam, ka es tur to saptos, es biju prezidents, lai dienas situācija, es to saptos, ko federācija tur ņēmos, un es tiku iekšā, es biju pirmajā tiesnišu komitejā. Saptos, es biju jā. Tiesnišu komitejas pārstāvs. Un tajā tiesnišu komitejā, kad es to saptos, ka federācijā biju, es viņus pierināju, ka latvieši var vispār tiesāt arī kaut kādas, ka mēs mums normāls līmenis, un tur es biju tas Burēko nelaiķis, jā, un Mihējos. Un es viņam izsitu tās kotas, ka viņi var braukt un tiesāt kaut kas tur kaut kas Eiropas kausas laikam bija, vai kas tur kaut kur Somijā vai Zviedrijā laikam bija, un tas Eiropas kausas bija. Un es viņam izsitu tās kotas, ka viņi var tiesāt tos mačus kaut kāds, bet viņam ne uz fināla tūru, bet un tās grupu turnīrs. Un to es reizi, kad bija Latvijas čempions, un mēs tagad viņam tur kuģi iekāpām un braucām. Un Barēko un Arceņiem jābrauc uz to pirmo maču. Un es tajā tiesnešu komitejā sēžu. Un es tā kā pārstāvu arī Latvijas floorballistu, tad nemaisījos nekur vairāk iekšā, zini. Un tagad kuģi, te ir Rīgā, Talvinka laikam gājas uz to Zviedriju, atbrauc tā Rēzgnes komanda, tas Vilmārs Jukuma tur tas vadītājs bija. Un mēs tagad atbraucam un atbrauc Burēko uzvalkā šļipsēnu, pilnīgi piedzēries. Rītā jātiesā mečs, stopā, pilnīgā pali. Un cilvēties, mēs tagad uz to robežai knapi pārgājām pāri, robežom, jā, man tur pasi, tur uz to kuģi iekāpā, mēģinājumi tur gulēt nolikt, tad tur tās trepas kaut kādas bilējā, ne, tāds, baigi stāvās tajā kuģī, ne, tas Burēko kaut kā gāja, tā pazūda tur, kājas tikai gaisā, nolaidās lai, es domāju, ka līķis, neko, nekā tad dzīvs. Mēs viņu tur noguldinājām, tad mēs ienesām taisa Zviedrijā viņu, viņš vispār tur paiet nevarēja. Izgulējās un vakarā mačs. Jātiesā, bet notiesā labi viņi. Un, protams, no tā laika to Burēko noņem nost, un es pats iestājos ar Arseni kopā tiesā. Tā es, nu, un tā man, un taisa bija it kā tas prezidents vai kas tur, un vēl bija tiesniši komitejā, vēl tiesnesis un visu, un tad man tā apskatā fedā teica, nu, tu nevar būt visur, tā kā tev kaut kas jāizdomā, bet tā kā es tur biju, jo pusi savu dzīvi ieguldīts tajā visā pasākumā, visu brīvdienas un visu naudu un visu pārējo, un domāju, nu labi, es aiziešu labā patiesāšanā. Un tas diezgan sekmīgi, mēs arī tiesējām, mēs braukājām, nu, visur, kur mēs bijām godīgs, tikai ne tikai uz Āziju, laikā neatbalcām, bet visur, kur mēs tiesējām, augstā līmenī. Diezgan forši bija, un tas bija, tie bija paši pirmsākumi, godīgs, ja. Tā es tur izsitu tās kotas, un tā mēs visvēl priekšā tikām, un tā mēs atvērām tās duras kaut kādu pasauli. Bet, un tad es ar Arsenī sāku tiesāt, protams, ka es novērsos mazāk, ja, tad es nogāju no kluba vairāk nost, un Zenim vēl teica, ka vajag iet prom no tā prezidenta amata, un tad mēs atdevām tam Kundziņam to visu vadību. Un Kundziņš, visu ģimeni bija tajā floorballa iekšā un tā tālāk. Jā. Un tā kā es nogāju nost. Un tev, kā starptautiskajiem, diezgan daudz spēles ir notiesātas, laikam beidzas pēdējā, kas uzrādās IFF lapā, ir 2005. Gadā, kad tu esi vēl kaut kādas... Nu, varētu būt, es kaut kādas Zviedrijā vai kaut kur. Tiesājis. Es pasaules čempis, Eiropas kausas tiesā, jā, es Norvēģijā biju pasaules čempis. Pirmais Eiropas kausas laikam bija Somijā, es atceros. Bet kur tie, jā, Norvēģijā es atceros, ka es biju, un Čehijā es biju. Nu, tu jau nedaudz pieminēji par to naudas vākšanu priekš izlases, ja? Tavas vadības laikā, nu, cik te ātri saskaitot, 6, 8, 9, 10 pasaules čempionāti vīriešiem, sievietēm un arī daži junioriem ir bijuši. Jā, tur bija. Kas varbūt tev no tiem palicis spilgtākā atmiņā vai sarežģītāk, ka es tev varu iedošu lapiņu, kā tu kurties bija tie gadi? Kur mēs tā bērnē, to es atcels Helsinkos, Mensala Helsinkos, es tā īsti neesmu par Helsinkiem, Rīgā, Latvijā bija lāms, jā. Bet kur ir Šelefķo, es neredzu? Tas bija 96. Tu šito domā, vai kur ir pats pirmais? Oh, jā, tas ir pirmais no Šelefķo, jo tas bija dramatiski. Mēs braucām godīgi sakot, mēs braucām Latvijas izlases tajās tūrēs pa Zviedriju, un mēs tur kaut kādu naudiņu vācām. Mēs kaut kādas spēles spēlējām, 5 vai 6, un pie Zviedru klubu mums kaut kādu naudu deva par to. Un arī viņi tur izguldināja mums vēl kaut ko. Un pēc tam mēs braucām uz to pasaules čempi. Bet tā interesantā lieta bija tāda, ka mēs lidojam uz to Šelefķo, vai lidmašīnām mēs liekam lidojam. Visa komanda tur brauc un visi kārtībā, mēs nolaižamies lidostā un autobusu tur ļoti smuks, tur Latvijas izlases sagaida, mēs iekāpjam autobusā, viņi tagad saka, no kur brauc un gulēt. Mums viesnīca nav. Nav nekā,
Kurš braukš cerējāt? Nē, nu kaut kāds pārpratums, ka viņi ir nodrošināts? Nē, vienkārši piķi nav. Nav, okay. Vienkārši. Un tad kaut kas mums to sarunāja to. Kaut kādā puspagrabā kaut kur tur, ja, kaut kur dzīvot. Nu, kaut kāds puspagrabā, nu, kaut kāds floorballs bija kaut kāds jaunis klubs vai kas tur kaut kur uz madačiem, kaut kādā ne tur bija neties, kaut ko iztīrījām, kaut ko to visi iebraucām. Nebija jau slikti būtībā, ja. Un tad vietējā televīzija atbrauca un parādīja, ka atbraukuši latvieši nav kur dzīvot, kaut kādā puspagrabā tur dzīvo, nav kur gulēt. Un tā kaut kāds tur klubs šitais te, kaut kāds tur, nezin, kas tur dāvā dāvanas, kas tur kaut kāds tur volē, kaut kāds klubs aizmēs, tas Rotary klubs, Rotary klubs, jā. Tie tur noskatījās un tie atbrauc un saka, davai, no tinamies ārā, nu davai, savācat mantas un tagad uz četri zvaigžu viesnīcu kaut kādu mums tur vedīs un pat ēdienu iedos. Nu, mēs jau baigā ekstāzē, tagad mums uzsauc tas viss pasākums, mēs aizbraucam. Un tad tur mūsu čaļi, daži spēlētāji aizgāja iepirties uz shopping mall kaut kur, nesar tajā veikalā bijis tur sēž un tagad man tur mikrofonā dzird, Jānis Kilkols, nāciet čurp kaut kur. Saizēja. Izrādās, ka viens bija kaut ko nozadzis tajā veikalā. Noķerts bija. Šveicē, starp citu, arī 95. Gadā bija tāds. Arī bija tāds, jā. No, bet tur man te noķerts. Ja, un tagad nozadzis. Nu, tur bija tā, ka vai nu jāsēž cietumā, vai nu jāmaksā soda naudu. Mums naudas vispār nav, un es jau to soda naudu tur samaksāju. Tad tas cilvēks teik brīvībā. Nu, un pēc tā gadījuma tas Rotary klubs mums izmet ārā. Tad, kad atbraukuši latvieši, viņi visu mums sponsori, mēs vēl ejam zaktot. Un tad mēs pārvalcam uz kaut kādām koteģu mājiņām. Es nezinu, kas tās iedeva un kad par to maksājas, es tiešām neatceros. Urbans kaut ko sarunāju, jo Urbanam bija kaut kāda drauga zviedri, tas Cālus viens bija iesauki, ja? Un vēl kaut kāds, kas gribēja tur piedalīties, tas kaut kāds pat Zviedrijas jaunas izlases bija trenējis, tas Cālus, viņi tur sakāvās, tur, nu, briesmīgi stāsts bija. Bet īstenībā mēs diezgan normāli pat nospēlējām, laikam tur arī kaut kādu 7. vietu vai ko mēs tur dabījām tajā čempionā. Tad mums tās Rēdziknes, tas, kā viņi sauc, Sergejs Aleksandrovs un otrs bija, kā viņi sauc, Kašihins, Kašihins, jā, tie tur parādīja to labāko spēli. Būtībā, es pat domāju, viņus nekad neņemt izlasē, bet finālā kaut kādā veidā viņi palika pa vieniem labākajiem tiem vilcēja spēkiem, tā saka, pa spēlētājiem. Interesanti bija. Bet, jā, nu, tā, es nezinu, kā mēs tur būtībā izdzīvojam, kā tur tas viss izgāja, es nezinu, jā. Un te Somijā bija līdzīgi, mēs dāmām braucām uz to Ālandu salāmi, kur mēs bijām, jā. Nu, mēs arī baigi savu iebraucām, bet tur mēs izbraucām uz pilnīgāku muļķu, ka, ja, tur mums bija dzīvošana un nešana, viņi bija augstā līmenī, bet naudas nebija. Un tad es uzrakstīju garantijas vēstuli, ka mēs tur samaksāsim. Protams, ka mums naudas nebija, bet mēs kaut kādā veidā neko nemaksādam atbraucām atpakaļ, mēs tur labi nodzīvojām, un tad tie somi naudu neseņēmdami mums tur tiesā gribēja iesūdzēt. Un atsūtīja, ka jāsamaksā tas piķis, bet ko es to piķi pēc tam dabūju, es vairs neatceros tagad. Vai nu es gāju pie Fogaļa kaut kur lūkties, vai vēl kas, kaut kādu naudu mēs, protams, samaksājām beigās par visu pasākumu, bet, nu, pasākums bija diezgan traģisks. Un tā tas bija visos, cik ilgi aptuveni tas… Nē, Prāgā jau mums kaut kāda nauda bija, mēs dzīvot, tur tie Čehi jau nebija tie dumi, kā Somi un Zviedri. Tie jau nauda mums prasīja, mēs tur naudu samaksājām, bet kādā veidā mēs tur, kur mēs dabījām tur tajā čempī, bet Prāgā bija diezgan normāls čempis, Brno. Tur nebija nemaz tik slikti. 98. Gadā. Tur bija arī, no cenas bija visam cits. Tur pat laikam bija viņi kaut kāds, mums deva kaut kādu viesnīcu, un tā viesnīca pat nebija dārga. Tur bija diezgan normāls cenas. Tur kaut kādā veidā tur bija normāli. Tā tajā Oslo, nu jā, Oslo, jā, tur Oslo bija tas čempis, tas bija arī normāls čempis. Tur mēs ar Baltiku lidojām, jā. Tur bija baigi labais čempis. Bet tas bija tad, kad bija, Latvija bija B grupā? Mēs jau bijām, nē, mēs kaut kur Čehijā bijām B grupā. Mēs Čehijā vinnējām to B grupu. Ok. Mēs Igauņus apspēlējām, vēl kaut mēs apspēlējām. Tad vēl tavs brači, ka laikam kājas vēl labi. Nu labi, nonācām līdz 2001. Gadam, kad Latvija uzņēmās, Rīga uzņēmās pirmo pasaules čempionu sievietēm. Tur arī laikam bija dzenis grūti ar naudām. Dzenis dabūja gada titulu, jo kādī. Gada titulu. Gada titulu, man kā var uztaisīt čempi bez naudas. Bet tas bija arī, tas bija tāds gudīgs uvot, mēs tajā skonto Hawaii taisījām to čempi. Tas bija vienkārši kaut kāds absolūts murgs. Es tev pateikšu, ka tas viss pasākums naudas vispār nebija. Kā mēs norganizējām to čempi, es tev pateikšu, es nezinu, es kaut kādā veidā, tad bija kaut kādā veidā, es kaut kur aizgāju, kaut ko pierunāju, neatceros vairs ko un kā, kaut ko mums tur sponsors atdeva, mums kaut kāds viens Latvijas spēlēja, bet Vācija, mēs tur baigi smuku nospēlējām, tas čempis bija baigi Latvijas izlases.
Un tad kaut kas bija redzējis, un es arī kaut kur aizgāju, kaut ko mums dators tur preses klubam saved un aizdev. Un, nu, visā sakot, tur bija godīgs otrs, viss čēmis arī bija uz goda vārdu, vienkārši sataisīts, kā mēs vispār izlīdām savu atdātu sats, es tev godīgi pateikšu, es nezinu, ja? Bet, nu, es tā kā miglu atceros, bet tas bija vienkārši nenormāls. Mašīnas, mēs taču mašīnas aizņēmāmies, lai tiesnešu vadātu Bareiko bija. Bareiko bija šoferis, mums bija divas mašīnas, man kaut kāda kompānija iedeva divas tos Renaultus kaut kādas jaunas, ja? Un viena brauc Bareiko, un otra mašīnas neatceras, kur, bet, nu, tos tiesnešu vadājām tur, jā, tur. Un Bareiko pazuda visu mašīnu, atkal uzkāpis uz korķi un vispār nosvīda, un es biju gan iz trieku dabūju. Kā viņi, kas viņi sameklēja Jēgers, laikam tur sameklēja, viņi ar mokām kaut ko, nezinu, kur viņš tur bija noklīdis. Ar visu auto, ja mēs viņš pazuda ar auto, kas mums ir aizdots, ja, uz pasākumu. Bet kaut kādā veidā, viss bija baigi labi, ja. Viss bija laimīgi, es vēl atceros, ka es vēl tur tiesāju, un es biju prezidents, un es vēl tiesāju kaut kādu tur fināla spēli, laikam. Jā. Un izlases treneris bija Mats Johansons. Bet godīgs ugot, Mats Johansons baigi labi notrenēja, un es atceros, es tujā tiesnešu biju vēl sēdēju. Un mēs tur spēlējām, mēs tur knapi laikam zaudējām kaut vai Šveicā, vai kā mēs neatceros, ka mēs tur... Bet tie jau tā Cilvēciskā federācija jau bija likusi, jau viss bija uzdrukāts, jau kad Latvija netiek iekšā tajā tur, ja? Un es saku, ka spēle tikai tagad sāksies, un jūs esat uzrakstējuši, ka viņi zaudēs. Un mēs viens divi laikam zaudējām, tur bija baigi ciešā spēle, un tad viņi tā bišķi tā kā atvainojās, ka viņi jau bija mūs norakstījuši, ja? Bet tā komanda bija baigi spīkot, tur Kundziņa meita spēlēja. Baigi labais čēmis bija sievietēm, es domāju, ka augsts līmenis. Tad kaut kad sākās sieviešu florbola tāda augšupēja, man liekas, Latvijā, vai ne? Tur jau, tā, es nezinu, kā tā roja tur pieslēdzās, tur jau tās rojas meitenes bija baigi spēcīgās. Šeina, tur bija Aneta, un vēl tur bija pāris meitenes, tas bija kaut kāds sportists, tas bija īsts sportists, un viņām bija arī kaut kāds talants ar florbola. Nu redzēji, ap 3. 4. gadu, 2003. 4. gadu Latvijā jau tur bija 9, sākumā bija 4. 5-6 komandas, bet pēc tam gāja uz augšu 8-9, arvien vairāk parādījās, un Kundziņa laikā, ja tā var teikt, viņš jau vairāk tās sieviešu florbola bišķiņa apšubināja. Viņš jau bija tāds sieviešu florbola čubināja, viņa meitas bija, tāpēc viņa meitas spēlēja, tāpēc viņš arī to sieviešu florbola vairāk, bet tā lauka avīze tur pievienojās, tas viņam, nu, lauka avīze jau bija bagātāka avīze, jā. Kaut kādā veidā viņi tur domu biedrus atrada un viņi sāk spēlēt, un tā lauka avīze jau beigās pārtapa kaut cik normāla komanda. Simjono taču vēl tur spēlēja, jā. Nu, bija tāda lieta. Tu arī taču atnāci, jā. Kaut ko ieradies pametis savu dzimto līgatni. Es atnācu studēt uz Rīgu, tāpēc nu, jā, tāpēc tā viņi jau normāli, nu kā normāli, no sākuma jau neko tur nespēlēja. Un tad jau tā ķeka tur sāk spēlēt kaut kādā, es nezinu, kurā čempiona, tas Skudrītis tur spēlēja, un tas jau bija baigā līmenī. Nu, redz, tavā laikā, ja tā mēs to varam nosaukt, sākot no 96. gada, tie ir IFF dati, kas par klubu skaitu, komandu, klubu skaitu, jā, valstī. Tavā laikā no 12, no 96. gada izauga līdz 30. Vairāk kā dubultojās. Bet nē, nu kā, es saprast, kā mēs dabījām tos 12, tas jau arī fakts ir, ja, kur mēs tur divus uztaisījām un pāriek. Zini, kā tā interesanta lieta, ka tas tur bija kaut kāda darba kolektīva, tur benzīntanks, Statoils bija kaut kāda. Ā, Statoils arī spēlēja, pareizi. Prins, cigaretes, jā. Kā tā, nu es taču Coca-Cola strādāju, tāpēc man bija izējusi Statoil tur, jā, kaut kas tur. Tādā veidā varbūt arī kaut kā. Nē, jā, Coca-Cola strādāju, tas kaut kādā veidā, jā, es atceros, jā, Statoils tur piedalījās, jā, darba kolektīvas, kas tur vēl tur bija, jā, un arī mums bija kaut kāda sakars ar tām. Cigarešu fabrika, nu tāpēc, ka tie bija ārzemnieki visi, un tur kaut kādi vadīja, laikam, zviedri vai kas, un viņi to florbolu zinā, vai dāņi. Jā. Tāpēc, jā, tas, jā, pareizi runā, tāpēc tas kaut kādā veidā sākās, bet tas normālā kustība, protams, tur, kur Liepājā sāka bērni spēlēt un rojā, nu, ko, protams, jā, tāls jau vēlāk pievienojās. Protams, ka Cēs, pirmais ar citu turnīrs florbolā, ko, to, kā mēs aizbaucām LVPS Rīgu uz Cēsīm, uz to Salvīdu zāli, bija Bikara organizētais, bet es sportā izlasīju, tur bija rakstīts. Cēsīs tur notiks hokejs ar bumiņu tur turnīrs, mēs tur lasu hokejs ar bumiņu, mēs tur braucam, salasamies, mēs tur visu tam elpnētām nūjām parastajām, vienkāršākajām tam prostik, vai kā, ne prostik, bet tās Unikup nūjām. Braucam uz tam Cēsīm, es iebūtu Cēsīs, tad viņi uztaisīšu nevis normāls laukums, bet tas laukums ir sadalīts tā kā 3-3 spēlēt, mazie vārtiņi no hokeja nūjām. Viņi nezināja, ka ir normāls nūjas vispār.
Un tas viņiem čaļiem visiem tur pats bija, buks bija, bikas bija, saka, paklau, ka mēs te čaļi, noteikumi, mēs dibinām federāciju. Un tu viņš, jo, točni. Nu jā, un tad mēs sākām spēlēt, un mēs pat to turnīru mēs vinnējām. Okay. Bet nu, tas turnīrs bija tāds, ka tur buks un pats paņēma tās, nu, iemet tribīnē, es teicu, iet, dīsta visam floorball. Tā tas pasākums beidzās. Pats jau tu gribēji viņu Šveicis braucienā sūtīt ar pirmo lidmašīnu uz mājām, jums tur bija tāds attiecības. Nē, viņš jau bandīts bija. Un viņš jau gribēja tā kā solīt tur palikt zem mašīnas, tad tur kāds priedzeklo. Nē, jā, tur tāda komunikācija bija uz starpā, bet kaut kā viss notika. Nē, pat tu viss bija kārtībā, tāpēc, ka pats man, kad viņi tur iestādēja cietumā, viņš man no tā cietumā zvanīja, teica, ka lai ņem rakstu, ka viņš ir labs čals. Kaut kā viņš lūdzās. Nu, tā tie laiki, tie 90 bet, bija. Nē, nu, drausmīgs laiks bija. Jā. Bet tie, ko jaunieši tur bija, ko Jānis Anis, kas tur piedalīs, pilnīgi jauneklis bija, atceros. Un tad vēl tur bija, man tie jaunieši bija Tapiņa un Ikomas, un vēl kaut kādi jaunieši tur bija, kas būtībā Valants tur izauga par to baigiem normāliem spēlētājiem. Jā. Būtībā, ja, bet tie visi tie pirmie, tas Krūmiņš un pats, un vēl kas tur līgadnē bija viens tāds aizdomīgs tips. Jā. Viņa sauc aizmirst. Viņš jau labi spēlēja. Ne, Krūmiņš jau no cēsiem bija, bet līgatnē viens, bet Čāls bija kā to līgatnē. Kustavs, domā? Un tur bija Zvejnieki, Kustavs? Nu, Zvejnieki, jā, Zvejnieki jau arī bija tādi pilnīgi. Pīlups bija tur vēl. Pīlups, ne, bet ne, jā, tur bija kāds. Kā, tu bija galīgi jauns, bet kā to viņa sauc? Nu, labi, nav svarīgi. Tas tur tur daži normāli spēlēja. Jā. Tie bija normāli arī. Būtībā jau kā, nu, no kaut kādiem tur, labi, skudīts bija baigi labs, jā. Viņi jau bijuši augsts līmeņa sportisti, nu, Zvejnieki, piemēram, tur viss. Mm. Viņi jau spēlēja baigi labi fiziski, viņi bija spēcīgi, floorballs nav pārāk sarežģīts sports. Es tikai atceros, kad es atceros vienu turnīru, es nezinu, tur bija vai nebija. Tad ar līgatni mēs spēlējām, vai ar lekrati, ne, līgatni, jā, līgatni ādažos to spēlē, atceros, neatceros. Bija tie finieru borti, bija agrāk jau cita borti nebija. Ants, finieru vai arī no spundētiem dēļiem. Jā, jā, no nolota, un mums bija tie pirmie Ants sataisīja, bet viņi tur ripsiņas kaut kādus atsvariem stāvēja, bet tā viņi tur gāzās kādreiz tie borti. Bet interesanti, kad ādažos tribīnes bija pilnas uz to spēli, kaut kādā ārzemnieku man bija atbraukušies, atceros, es viņus atvedu uz to spēli, tur tribīnes bija pilnas. Tur atbrauc Lekrings, kaut kur nekāda spēle bija, viņi iebrauc visu tur, un tur bija ādaži kaut kādi fani, arī kaut kādi bandīti, ja? Un tā spēle bija baigs praigā, tur, nu, tur cīņa baigā, tribīnes pārpildītas, ādažos, nezinu, kurš gads bija, pats sākums kaut kāds, ja? Un tad tur tāda kautiņa sākās, tur tribīnēs, tur patām bija mūs atiņēts, atiņas tecēja. Nu, tur taču atbrauc pēcprīgā ar to gadu, visu nolik uz ceļiem. Nolik uz ceļiem, un patām atiņas teka, tur kaut ko tur vienā. Nu, skats bija vienkārši, un tie visi skatītāji tādā, un tur kaut kādi 15 cilvēku sodauzīgiem purniem tur sēž, tur asiņaini. Tāds bija floorballs, tāds bija sākums. Es atceros, ka Mazulāns ap pistolu brauc uz līgatni spēlēt, tiesāt spēles. Viņš teica, es izdāk pistolu, tu man ja kāds nāks, es šaušu nostiķi. Bija tā līga. Jā. Es atceros, ka Bauskā bija, es atceros, ka Bauskā bija mačs viens arī tur Rēzekne atbalsts, laikam vinēja Baušnieks, tad Baušnieki izsita logus tur. Rēzekne brauc mājās bez stikliem autobusam. Arī bija. Vairākiem klubiem ir tāda pieredze, jā, no Bauskas braucot projektu. Bet skaties, re, nu tālāk, bija lēciens. Rupjākie skatītāji Bauskā bija. Tur bērns nevarēja vest, tur viss rupjš vārds. Nu, izteicien bija, jā, tādi interesanti, ne? No augšu varēja dzirdēt. Bet par floorballu attīstību, nu tagad višķiņ pietojamies mūsdienām, varbūt pastāst kaut kādu savu redzējumu no malas, jo nu, tu esi dzīvojis ārzemēs tomēr tālāk. Nu, es tev pateikšu, mēs, man liekas, runāju šodien vai ar Armanu tur veikšu, mēs runājam vēl kaut ko, es pateikšu tā, nu, tā lielākā problēma arī 3x3, ka es skatījos, nu, problēma fiziskais ir, nav fiziskais šajiem. Tehniski ir baigi labi, un tehniski viņi var nospēlēt, un arī toreiz bija tās pasaules spēles, atceries, ka bija tas saīsinātais laiks, jā. Ja, mēs pēc Zviedrija laikam 7-7 tur nospēlējis ar tādu lielu tādu interesu noskatījos, bet redz, saīsināts laiks, un Zviedri tur nav trenējušies, piemēram, tad mēs esam labi, tad mēs varam kaut ko tur spēlēt, un turēt līdz kā ir pilna komanda, pilnais sastāvs, tā mēs nogurstam, pirmkārt tam masa nav, ja, arī tiem visiem rubiniešiem, ka viņiem vajag iet uz zāli, pirmām kārtām viņam jāstrādā svariem, otrām kārtām jāstrādā. Un tas jau tā, viens ir tas, ka tu atnāc uz treniņu spēlē floorballu, bet tas ir tikai viena maza sastāvdaļa, tas ir 20% varbūt no tā visa, kas tev jādara.
80% tev ir pirmā kārtā jāguļ pareizi ēd un jāstrādā zālē. Un ne tikai uz svariem, bet arī uz visu muguru kaulu ar savu svaru un vispārreiz. Un tas ir pats svarīgākais. Ja nebūs fiziskais, mēs 1-11 zaudēsim arī pēc 10 gadiem. Un latviešiem, es esmu novēroju. Vai tu atceries kādu brīdi, atvienu pārdu, ka kādu brīdi, zini, kad intervijās pasaules čempionātos un tā, un prasa, nu, ko, kādu jūs varat savu stipro pusi pateikt latviešiem? Nu, nav mums latviešiem kā stipro pusi. Nu, es esmu vienmēr cīnītāji, fiziska sagatavotība, un citi valsts spēlētāji arī, nu, ko lai, kā lai paslavē vēl latviešus, ja īsti, jo, nu, tur nu, Zviedrus uzvar tur ar plus 10, ko viņš labi pasaka tur par Latvijas izlases intervijā, pēcspēles, nu, tur cīnās, ja, tur ne, fiziski, nu, kā, cīnās. Kas ir grūti izmērāms, saprot, florbolā, nu, it kā, vai ne? Visi jau pasaka rezultātus uz tablo, ja? Mēs varam noturēties kaut kādu laiku, bet mums nav fiziskā spēka, un tā ir lielākā problēma. To tu nosauki kā numuru viens, jā. Fiziskais spēks, tas ir pamatlikums. Floorball tehnika, to tu var iemācīties pēc tam, jā. Bet ja tev nav fiziskais, tu var spēlēt kaut kādā tur tādā amatieru līmenī, tā kā mēs spēlējam būtībā, jā. Bet tas jau nenozīmē, tu strādā, nestrādā. Te vienkārši 7 reizes nedēļā jāstrādā savu ķermeni. Mums cita tagad ir labākais spēlētājs no Latvijas, kas spēlē top līmenī. Viņš arī pieminēja šo te fizisko pusi. Viņš pieminēja, ka ļoti būtisks faktors un arī tagad es vīriešu izlases treneris. Teiksim, tā pateica, kas vasarā tagad jūnijā nometnē nebūs formā. Otrs iespējas vairs nebūs tālāk, ja? Nē, nu, redz, Latvijā pirmā kādam resursu nav tik daudz, tas ir viens, otrs moments ir plus, nu, plus spēlētā resursu. Nu, resursu, jā, spēlētā resursu nav. Otrs ir, tu nevar vienā vasarā uzturnēt fizisko, ja? Tev ir jāieliek no bērnības pirmām kārtām iekšā, jā, un otrām kārtām 5-6 gadiem tev jāpiet, lai tu dabūtu ķermeni gatavu šitai fiziskais lodzē. Un tur tāds starpība, bez kad ot, tiem visiem veciem somiem, ka mēs jau spēlējām tajā laikā, mēs zaudījām to 3-2-0 vai kā, paklausieties, nu, viņiem tur visiem plus 40 vai citie gadi bija, vai 50, viņi stipri spēcīgāk nekā visi mūsu jaunie čaļi, visi. Un viņi novelka drēbes, un viņiem tur ķermenis ir tā kā jauniem čaļiem, ja? Un tas nesatotis to, ka viņi tur vakarīt dzērušo jāko, viņiem ir, viņi ir gatavi. Mums ir vienkārši jātrenē, un pa vienu vasaru, pa 3 mēnešiem tur neko neuzbūvēs, tas ir 5-6 gadi minimums, kas jāiegulda, tas jāiegulda jau no skolas. Tas ir vienīgais veids, un tu nevar aiziet tagad pacelt hanteli, nu, tagad, ja es tagad aiziešu kaut ko pacilāšu pieeši pēc poguļa, man te būs uzaugus muskuļi, nu, pilnīgs nonsens, ja. Tev tas nemanām izmainīsies tikai pēc 5-6 gadiem, tagad tu sāks saprast, ka tu esi gatavs, ja. Tagad varēs, katrs spēlētājs varēs 10-12 reizes minimum pievilkties, un viņš varēs tur kā aizpiest ieņu pielikt. Tas ir pats galvenais. Jā, labi. Bet tu runāt šobrīd par tagā floorball kvalitātēm, par attīstības ziņā, bet par vispār, tu arī pieminēji, mums nav resursu, jā? Nē, nu, resursu nav. Es esmu šito jau vairāk, ka es teicu, varbūt negribas atkārtoties. Nē, es domāju, kādā ziņā, tāpēc, ka viņš tagad neņems, ar ko te viņš ņems? Nu, treneris pasaka. Nu, viņam ir, jā, it kā viņš uzstāda savu latiņu, bet nu, tur ir jājūt robežu, jo varbūt tie spēlētāji pateiks paldies uz redzēšanos. Un nē, tad, nu, spēlēt atkal. Visi grib spēlēt, bet vienkārši vienīgais, kas ir te liels puss tagad, ko es tā vienkārši no malas skatos, ka mēs spēlējam Somijā, mēs spēlējam diezgan augstos klubos, diezgan augstā līmenī, jā. Arī pat iemet gols kaut kāds, es skatos, ka Čehijā kāds spēlē tur, ja, Šveicē arī, ko spēlē tur, ja. Un tas jau ir tas, ka tur jau maizoties tajā vidē, tie spēlētāji ir jaugi, ja? Nu tādā ziņā, un tie jaunie, kas tagad spēlē, tagad viņi tehniski, nu tie 3-3, ja? Metieni viņam ideāli, vienkārši to, ka viņam tas ķermenis ir pilnīgi vājš, ja? Bet metiens viņam, tehnika viņam ir vienīgi jāstrādā, bet 5-6 gadi, kad viņi jau izveidoties par stīpriem spēlētājiem. Nu, bet vēlreiz es tomēr pajautāšu par tiem resursiem, vispār par licencēto spēlētāju skaitu. Kā tev liekas, ir sasniegts tā kā griezti iespējami? Jūs domāju, ka nē. Kā, ko vēl? Nu, bija neko, tas lēciens, tas... un tagad jau, nezinu, nē, gadus es... astoņus nekas nemainās. Nē, es domāju, ka būs rezultāti un komanda spēlēs labāk. Tas atkarīgs no izlašu rezultātiem? Jā, izlašu rezultātiem. Tagad viņš ir palicis populārs, vairāk cilvēks skatās visur skolās spēlē. Viņš ir pieejams, ja, ne visi var slidot un ne visi var to darīt, ja, tagad arī skaties, tas jau arī aizdevas tagad hoķi, mēs trešo iedabājām, baigi daudz čaļi aiziet spēlēt hokeju. Hoķis ir baigi sarežģīts sports, diezgan dārš un tā tālāk, ja, un tas nozīmē, ka nākšais solis viņi pametīs hoķi, piemēram, ja, tur finansāli apsvērumu dēļ, tur slidus, tehnikas vēl tā tālāk, kas tur nav, tur
Spēlēs florbolu. Florbols jau iet uz skaties, tad kas priecē, ka līgas ir rentās, un tas tomēr ir tāds sava ciema sportveids, ja? Tur savi čaļi spēlē katrā ciemā. Ja? Protams, cits jautājums, ka tu jau beidz skolu un tev jāiet mācīties, tad tas viss pazūd. Ja? Bet tas ir visos sportos tā, ja? bet tas pamats ir, es domāju, ka tas, viņš ir baigi pieejams, tas sportveids. Futbols ir sarežģīts, kaut un populārs, ja? Pasies, futbola daudz trenējās. Ja? Jo vairāk trenēsies dažādākos sportos, bet futbols ir baigi sarežģīts, un tie spēlētāji, pēc tam tie paši futbolisti, hokejs, vispār, ja viņi jau tāpat aizies uz floorballu kaut kur. Jo viņi jau nevarēs nekādā topā, visi topā netiks, nu, viņi gribēs kaut ko darīt. Es domāju, tu vispār vari kaut kā novērtēt, attālināt, prom esot floorballa savienības darbu? Nē, nu kā, nu floorballs nevis darbi, es kaut ko dzirdu, kaut kāds baumas, ka es kaut ko runāju cilvēkiem, ja? Nu, pirmkārt, nu, es nezinu. Es uz neko nepretendēju, bet ko es varu pateikt? Ja es esmu tas, kas ir šito visu pasākumu dibinājis, ja? Izsits tos pirmos 10 gadus ar savu naudu un savu laiku un vispārējo, ja man neuzaicina uz nevienu finālu spēli un tā tālāk, ja? Tur, vai kad pasauļu čempis kaut kur notiek vēl kaut kur, man jau nevajag, bet neuzaicina. Tas tāpat tāds, kā kādreiz Dinamo Rīga te spēlēja un Valdērs, kas ir baigās zvaigs, viņš nekad nav nekur uzaicināts. Ja? Nu, tad bišķi jau kauns par to pasākumu, ja? Tādā ziņā, nu, ja tu gribi kaut kādā veidā kaut ko attīstīt, tad arī kaut kādas vēsturiskās tradīcijas, tur pasties Amerikā, tur viņi ciena visus spēlētājus, tur bijušos vai kaut kāds darboņus, ja? Tas ir viens, ja? Nu, otrs jau tas, ka nav jau mainis tajā floorbolā, ko es neredzu, ja? Ka tur kaut kāds viens čals, kas ir ticis pie vadības, varbūt viņš ir labi strādājis, ja nezinu, varbūt, ka tas viss baigi demokrātis, man ir grūti kaut ko tādu pateikt, bet cilvēkiem jāmainās, jābūt rotācija kaut kādai, manā izpratnē. Tas pasākums jau nav tā, ka tu esi privāti īpašnieks, tu uztais firmu un tu viņu vadi, cik tu ilgi gribi, ja? Bet te jau nav firma nekāda. Ja? Es nezinu, kur vispār liela vārda ir, to puķītis tur bija kaut kāds. Puķītis ir fonā, visu laiku viņš grozās, puķīškungs, vai ne? Bet jūs tur pat viss kaut kur esat, bet jūs laiku noņem savu kandidatūru, kur par kaut ko ir Bet par to es to Ilus vai kā viņi tur sauc, es nepazīstu. Es zinu, jā, ļoti labi, bet par to jauno čalis vispār neko nezinu. Es tikai zinu, ka Rīgā bija kaut kāds pasaules čempis, viņš kaut kādu piedāvā brīvu kafiju. Ok, nu, jaunais Čalis Ilvis, nu jau floorball no 2008. gada, cik nu, tas jau, ir? Nu jau, baigi ilgi gada. 16 gada. Nu viens pluss, protams, ir baigi labi, ka kāds vispār kaut kādu pasākumu uzņemās, ja, un ka kaut ko dar, ja, tas arī baigi labi. Jā. It kā jau tās izlases, no malas skatoties, izlases jau visur brauc, visur piedalās. Ir nodrošināts, jā, ir nodrošināts. Kazarmās jādzīvo. Kazarmās nedzīvo, visas baigi civilizēti notiek, tā kā viss tās no malas ļoti profesionāli, es nezinu, kā tur iekšā. Tiesneši arī kaut kur tiesā ir līmenī kaut kādā pasaules čempi fināls pat ir tiesājuši, tas ir nu, diezgan nav. Te ir tā robeža, vai mēs varam pārspiest, kā uzkāpt vienu pakāpienu augstāk, vai ne, un kas tam būtu nu, bet vai to var, tikai nu, mēs spēl, tas nav tikai no spēlētājiem atkarīgs, bet droši vien no visas tā kā jā, bet tas arī tāds pasākums, tomēr, ja kurā gadījumā jāatcerās viena lieta, ja tas, tu gribi krāt pasmarkus, tu viņus arī krāj pats, ja, vai tur kolekcionē kaut kādas tauriņas tur. Saldētas vai žāvētas vai vēl kaut kāda citāda veida. Te arī nu, tāds baigais tāds vaļasprieks, ja? No tāds. Kas grib, tas to dara, ja? Tur būtībā jau kas tur ir. Ja viss apmierin un viņš tur turās rentos gadus, tad droši vien acīm redzot arī kaut kādā veidā pamats tā visam pasākumam. Ja? Viss jau notiek, mači ir, spēlētāji ir, ārzemju treneri ir, kā tas viss tur notiek un ko viņi tur kā un kā, bet nu, pasākums jau notiek. Es lasīju kaut kādas, vai viņš kaut ko tur laikam tur strīdās vēl kaut ko par kaut ko tur, ja. Bija tāds brīdis, jā. Bet lai viņš skatos pēc tam sveš pie stūras kaut kur, ja, tur spēlē, nu tā kā nekādas tādas zagana medījumas es neredzēju. Es nezinu, vai tas ir. Nezinu, kur Zelči ir pazudis, ja tas sen nav redzēts. Ja tas jā, tas gan... Kaut kur nosvīdis vispār, kur viņš ir pazudis, es nezinu, viņš jau kārreiz diezgan ilgi, tur, godīgs, jo es jau tur arī Grunis, ka tur ievadīja kārreiz tajā izlasē, nu, pateica, ka viņš, lai vada izlases, viņš jau diezgan labi vadīja, nu, labi, tur Latvijas čempioni, viņam tur sūdīgāk pagāja, tur zaudējām, tur, bet kopumā jau, viss, no malas visās, ka viss notiek, ja tur. Man jau patīk tas, ka tas spēlētājs spēlē ārzemēs. Tas ir vislabākais, kas var būt. Es domāju, tas ir tas, kas vajadzīgs. Mums ir hokeja arī skaties, visi čaļi spēlē, nu, visi spēlē kaut kādās mēs. Kad pats es pēdējo reizi floorbolu uzspēlēs? Pēdējo reizi es, man liekas, uzspēlēju floorbolu, negribu to neko melot. Bez kā pameto floorbolu, es aizbūtu strādāt uz Japānu, uz Tokiju. Un tur es pārmotiesāju kaut kādas spēles, tur es arī uzspēlēju tiem Japāņiem floorbolu. Un tad es sapratu, ka tas ir tāds, kā tur veltīšu laiku sev un tā tālāk, tāpēc, ka nav, ja tur vērts vairāk, tur, tas ir arī Japānā tas
Nekā mēs no skatās domājam, Japāna baigās zeme, tur daudz cilvēku un viss ir, bet aizvot skatos uz viņu spēlē, meitenes ar puikām kopā, dušas nav, tur kaut kādās lauku skolās. Zemes līmenis, godīgi sakot, ja, tur pilnīgi zemes kaut kāds Japānas čempis, vienkārši skatos valsts līmenis. Es vēl brīnos, ka viņi vispār kaut ko spēlē un kaut ko piedalās. Ja, tā kā tādās, ja, es tur biju diezgan liekā šokā, un tur atbalstāts Aplieskā federācija, un, piemēram, arī es esmu tiesnesis, kas ir tiesājis augstā līmenī, es aizbraucu tur, un viņi man, es aizēju to Japāņu čempionātu tiesāt, viņi man pat tēju nepiedāvāja. Atbilst pēc tam kaut kādi šveicieši, vai viņas tur uz rokām nēsā, viņiem tur viss apmaksāts, un man tēju pat neiedod. Ja, tā kā es apstījos, es atmetu roku. Godīgs, tā bija pēdējā reize. Tā bija pēdējā reize, kad es biju floorball saskāries. Es vienkārši aizgāju skatīties, sapkuru kaut kur. Nu, varbūt būs droši vien daudz cilvēki, kas ar interesi klausīsies, ko tu stāsti un tevi pazīst labāk. Ko tu nodarbojies tagad, varbūt, īsumā? Nē, es dzīvoju pārsvarā Kiprā un strādāju tādā brokera kompānijā. Mēs piedāvājam tā kā platformu, kurā tu vari ieguldīt, nu, tā kā ieguldīt savu naudu platformā, un tad tur tu vari pirkt pasaulē viss, kas pieņems, viss finansu instruments. Tu pēc pats, ko tu gribi, ja, tā ideja tāda ir. Jo ideja tāda, piemēram, tagad, nu, pelni kaut kādu naudu, nu, piemēram, ja, tur, ja, kaut kāds 500 eiro, tur katru mēnesi kaut ko atlikt, ja, tu viņus ieliks bankā, tev tā banka, izsējuši vienu no bankām, tev no katru mēnesi no teviem vilks kaut kādu naudu. Katru mēnesi kaut ko vilks no ostu, jā. Mēs piedāvājam pilnīgi savādāk. Tu rūpējies pats par savu naudu un tērē un lietas, kur tu viņu gribi. Tu viņu ieguldi platformā un tu var ieguldīt jebkuros finanses izmantos. Nu, teiksim, Apple akcijās, jā. Rēķini, ja tu būtu katrus mēnesi pa 500 eiro, ieguldīs Apple akcijās 10 gadus atpakaļ, jā. Tu būtu stipri bagāts, vēl iet pensijā, kad tu gribi, jā. Tā kā, ja tu vari ieguldīt kaut kādās tādās Teslās vai vēl kaut kur joku, tagad viņas tās akcijas piem dāgas ir, bet tur būtu šeit kaut cits kompānijas skatīsās, mums kaut miljonas instrumenti, ja viņi ieliek, un tu vari mierīgi ieguldīt, palēnām ieguldīt, un tu vari sakrāt, un tev ir kaut kādi 40 gadi, un tev ir tāds uzkrājums stipri lielāks nekā bankā, ja? Banka tev tur noņems daudz naudas, un tu maz ko tur dabūsi. A te tu vari darīt, kā tu gribi, un tas plus ir tāds, ja tu ieguldīsi kaut kādās nekustumos īpašumos, kaut kādās zemēs. Nu, tirgus mainās, cenas mainās, viss mainās, un tagad tev kaut kādā veidā vai kaut kādu naudu, kaut kas jāpārdot, tu nevar vienu gabalu mazu no dzīvokļa pārdot, ja. A te tu var pārdot akcijas, cik tu gribi, vienmēr dabūt naudu apkārt, vienkārši nospied vienu pogu, un tās akcijas ir pārdotas. Tu var ielikt savā kredītkartē un iet un pirkt, ko tu gribi. Mēs dodam finansiālu brīvību cilvēkiem, kas grib uzspēlt drošā labā veidā, tas vienīgais. Brīnišķīgi. Es domāju, ka mēs daudz esam parunājuši. Nu, varat būt. Es pat nezinu, cik ātri laiks ir pagājis. Jā. Liels paldies, ka tu atnāci. Nu, vienmēr laipni. Tiešām gribējās tevi satikt. Pirmā intervija 30 gadu laikā. Mēs nebijām tikušies. Jā, es floorball laikā es intervijos diezgan daudz. Nu, visu ar kur es varu intervijot, kur es varu ielīst tajā laikā. Bet tagad es nezinu, cik entos gadus es atgājis nost, tad ir pirmā intervija. Nu, brīnišķīgi. Paldies visiem, kas skatījāties. Paldies, Jānkā. Nu, tur nav būru. Nu, un Latvijai ir jābūt spēcīgākai, ja? Ir jātrenējās. Čaļi ir baigi jātrenējās. Neko citu nevar darīt. Ejiet uz zāli bez treniņa, tikai sākas treniņš. Ja? Pieceļaties agrāk, pirms skolas vai patrenēties, un katru vakaru stundu vai divas. Latvijas floorball savienības prezidents Jānis Kirkos. Visu labi. Visiem čau. Thank you.